Armand, pagaj. Reku Reed Peters. Reku te. Detonator, viņš tur pie teviem ir. Nošau, detonators. Ble, plus 2 dabūju. Inmate fraged rakstīts ir. Kāds šauj pa to ēku, neredzi? Jā, pa šito ēku šauj kāds, kur es esmu. Bļaļ! Bļaļ, tā šūpols pizdātas, bļaļ. Dzirdi, jā? Tāpēc vēl te šūpoļi nav, bļaļ. Tev brauc striders, fuj, bļaļ, hammers. Uz mans atzīmes. Nav jums ar ko izspējā arī viņu. Mani kalaš. Gruntin vai asfaltu? Asfaltētot. Tas nav pie mums. Ir redz, pīdara. Pagaid. Eju, helis. Laukā stāv helis. Ko es? Uļēģi, tu kaut kādu mašīnu. Eju. Redz, man atzīt? Pie mani pūtas pagaid. Bļēt, tas nemams, viņš uzspaunojās tikko. Vai, bļēt. Tev brauc, hunters, bļēt. To ceļu. Jā. Jūs redzat to heli, man sadzīt? Jā. No tu vēl kāds mašīnas ir. O, bļēt, tas hunters ir pabrauc garām. Heli izlīdo, bļēt, jo. Tev, bļēt, Armand neskriet, tas brauc. Kas, brāvs? Viders, tu ies no galiet uz garām, ne? Bļaļ! Kā apstājās? Es tam pīderam galvā ie... A, tu ieliki, ja? Ka sešķīt, da labi, bļaļ! Šaujam pa viņu! Bļaļ, man lods beidzās! Viņam viena riepa tikai ir. Jau, tu zini, ka reizes tiedeva, bļaļ, tu ka sešķīt. Tur bija vēl divi pasažieri sēdēja iekšā, man viņi nobrauc. Es vienkārši bēgu. Aaaa! Inmate murder. Tā kā tu novirši šeit jau ko jauno, to tur ir impulsējuši. Ko es tam pistolu? Ir tik uņa, bļaļ! Ir! Tad man bļaļ! Nē, man jau nav, es ieroju! Man ir tikai pistola divām lodēm! Palīgo četri nav vairs, ja?